Re, viss ēters ir te! Un statistika liecina, vairāk nekā 4000 Latvijas iedzīvotāju dzīvi aprāvusi saslimšanu ar Covid, bet skatoties uz statistikas ailēm, vienā ir arī Linda Šilleres vārds. Mamma 7 bērniem, no kuriem jaunākajam nesen apritēja tikai gadiņš, un jaunākie bērni notikušo vēl nav aptvēruši un gaida mammu. Ģimenei vakcinējies nebija neviens. Pēc šiem traģiskiem notikumiem to izdarījis gan vīra māte, gan daudzi citi radinieki. Turpina man kolēģi Zanda Ozola Balote. Gaisma vēl nav sākusi aust, kad Zarānu mājās viens pēc otra mostas Gundars un 7 bērni. Kad Gundars 7:00 rītā mūs sagaida pie durvīm, viens no bērniem jau aizbraucis uz skolu, bet mazākie ģērbjas. Jā, taisīsim uz darbu. Gundaram mācību iestādē šorīt jānogādā 4. Divi jaunākie bērni dārzā, divi skolēni, ieskaitot pirmklasnieci Diānu, jāaizved uz skolu. Mēs esam Keitī, jo ejam dārziņā. A, kāpēc sāk tirgot egres pasāsti? Vai ķegrī? Pirms divām nedēļām Gundara dzīve apmeta kūleni. Mājās vēl palikušas sievas Lindas mantas, virtuvē stāv viņas fotogrāfija. Covid no mācību iestādes atnesa kāds no bērniem. Saslima gan Gundars, gan Linda. Neviens no viņiem nebija vakcinējies. Mēs baidījāmies no šāda iznākuma, jo valdība neko jābūt iznācis. Nu, kad man no vakcīnas paliek slikti vienam no vecākiem. Kāds atbalsts būtu Lindai? No Latvijas valsts, valdības puses, kaut kāds pabalsts, kompensācija, nu, jeb otrādāk, tā kā tagad ir sanācis, ja tas būtu notiktos no vakcīnas. Šaubas par vakcīnas drošumu sējušas sociālo tīklu vietnes. Tas ir viss sociālie tīkli, nu, kaut kāda informācija. Tur iegūst Facebookā, palas, cilvēki apspriež. Un tad jau sāca aizdomāties. Tam, ka Covid varētu paņemt 38 gadus jaunas veselas 7 bērnu mammas dzīvību, ģimenē neviens nespēja iedomāties ļaunākajos murgos. Pusotru mēnesi Linda cīnījās par dzīvību slimnīcā. No dienas, kad Gundaram ļāva atvadīties no sievas, saglabājies rūgtums. Iegāja pēc slimnīcām un pārmetu, ai, jūs nevakcinējāties, nu šeit jums šitā vajag. Dienā, kad Lindu pārveda uz reanimāciju no citas pilsētas, dēlam palīgā atsteidzās Gundara mamma. Viņas atbalsts pašlaik īpaši nozīmīgs, auklējot Gundara un Lindas jaunāko bērniņu. Palika 2. novembrī gads. Gadīt tikai. Pirmo nedēļu mums gāja visam traki, ka viņa es neko negribēju. Nevienu klāt redzēt negribēju. Kā būs tālāk? Mēs cīnāmies ar dēlu, bet iet ļoti grūti. Bērni ir maziņi, mazie neko nezabrot. Ar lielajiem vēl kaut kā tā vieglāk ir, tie vēl saprot, bet paši mazie nesaprot neko. Kad atnāks mamma, kad atbrauks mamma? Ai, mēs vēl neticam īsti tā. Nu, kā neticam, ticam, kāpūs bijām, redzējām, bet nu grūti. Man arī nu grūti, bet jācīnas dēlam, jāpalīdz. Bet tā mamma svedēja visu laiku, viņa tad bija mīnākā lieta. Tad viņa ar kājo šūpināja atiņu. No mums atvedoties, Gundars piebilst, ka citiem ieteiktu vairāk lasīt uzticamu informāciju par vakcīnām un iesaka labāk aiziet vakcinēties un šādi neriskēt. Zanda Ozola Balode, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.